все-таки закончился. Закончился он приличным обедом. Наконец-то дали слегка кровавый стейк в местечке Санта-Роса. Вот. Над машиной, естественно, работают. Несмотря на то, что никуда не убухивался, но каким-то образом все равно какие-то козявки вылезают. Гонка сегодня была для меня на самом деле не очень интересная, потому что она была такая короткая, никакой гонки, гонщик из меня не получилось. Я боролся с электроникой машины, потому что кнопка какая-то там замялась, у меня машина не заводилась в течение получаса. Вот, поэтому... Но результат есть. Сегодня я ни разу не копался нигде. То есть все эти пески тупо и цинично проехали, посмотрели их со всех сторон и выехали вполне нормально, без каких-либо эксцессов. Šonakt bija ļoti interesanti dzīvošanas apstākļi ar to, kad pūta šausmīgs vējš. Mēs atrodamies šobrīd tādā kā kanjonā starp diviem kalniem. Un šī nakts bija tāda diezgan traka. Es gulēju zem klājas debesis, gultiņas pirmaisā un bija sajūta, ka nopūtīs un vienkārši no turienes nostam. Bet nakts ir pats interesantākais un pats skaistākais, kad iestājas tāds miers, vēslums un tad var tā mierīgi atpūsties un tās stundas ļoti īsti, kad nav karstums, tas ir būtiski 4-5 stundas, bet šeit svaigā gaisā ļoti labi var izgulēties un principā tās 4-5 stundas pietiek, lai pilnvērtīgi varētu nebūt visu nākamā dienu. Dakāras rallīrei trešajā posmā motociklu mašīna karavāna veic distanci no San Rafaels līdz San Juanai, 499 km garajā ceļā izbaudot arī augstkalni, apmēram 3000 metrus virs jūras līmeņa. Laikņemšana tika īstenot 208 km garumā. Trešo posmu pēc kārtas Kuznecova ekipāža apliecināja, ka ir re-autoklubu Prio līdere, jo Krievijas autosportistiem izdevās izcīnīt 23. vietu. No posmu uzvarētājiem atpaliekot tikai par 26 minūtēm. Latvijas komandu duetu rangs tika saglabāts arī nākamo divu ekipāžu strīdā, jo ekipāža Meļņikovs Nikolājevs ierindojās 34. vietā, bet Terentjevs juniors sasniedza līdz šim labāko rezultātu 51. vietu. No Reauto klubu braucējiem pašlaik augstāko pozīciju ieņem Kuznecovs, kurš atrodas 27. vietā. Meļņikovs ierindojās 34. vietā, bet Terentjevs 81. vietā. Pavlovs smagais ieņem 67. vietu.